Nereti iestājoties augstajām augusta naktīm, daudz vietu varam novērot zvaigznes vai pat zvaigžņu lietu, taču kā ir rudens un ziemas mēnešos, vai arī tāda zvaigžņu vērošana ir aktuāla. Jau vairāk nekā 10 gadus Suntežos darbojās observatorijas Tārspējs, to izveidojuši Randa un Arnis, kas ir kaislīgi zvaigžņu vērotāji. Esam Suntežu pagasta Kaltiņos, vieta, kura ir apdzīvota jau kopš... Varētu teikt, 1800. Gadiem, tas ir dzimtas īpašums, vīra dzimtas īpašums, nu mēs šeit esam atgriezušies, saimniekojam, un papildus aitu audzēšanai mums ir arī otrs šis hobijs observatorija. Observatorijas tornis ir 9 metrus augsts, kā norāda īpašniece Anna Gintere, tornim ir jābūt pēc iespējas augstākam, lai apmeklētāji varētu redzēt zvaigznes vai mēnesi arī pie horizonta. Jo atkarībā no tā, kurā brīdī cilvēks atbrauc, var gadīties tā, ka nu, tas mēnesis parādīsies pie horizonta pašos novērojam pēdējos tajos mirkļos, kad mēs reāli beidzam strādāt, un tā, lai vismaz viņš redzētu kaut ko no tā mēnesi, tad mēs rādam arī pie horizonta. Īpašniece gan atzīst, ka tas, protams, nav labākais veids, kā vērot zvaigznes, jo pie horizonta objekti ir sliktāk redzami, piemēram, krāsa ir deformēta. Tomēr viņi arī atzīst, lai gan debesis reizēm nepriecē, cilvēkiem interese par zvaigžņu vērošanu ir. Principā, parasti mums tas pieraksts ir jau vairākas nedēļas uz priekšu, un sestdienu un piekdienu vakari ir pierezervēti jau pat mēnešiem uz priekšu. Šobrīd jau tikai janvārī tiek rezervēts, tā kā jā, interesi ir. Īpaši tā interesi parādās tad, kad cilvēki salasās kaut ko medijos par to, ka gaidāms kaut kāds notikums, tur ziņos par komēti, kas būs redzam, kāds asteroīds, kas lidos garām, kaut kas tāds, kas uzkurina interesi, vai arī ir skaidrs laiks. Tad, kad ir skaidrs laiks, tad cilvēki parasti zvana. Nu, un pilnmēnesis laikā arī, protams, jo tad mēnesi mums tā rada iespaidu, ka jābrauc viņu skatīties tūplānā. Atbildot uz jautājumu, kas interesants ir novērots debesīs, Anna stāsta, ka gadījies novērot pārnovu, jeb supernovu, kas ir zvaigznes eksplozija. Savukārt cilvēkiem pārsteigums ir par novērotajām planētām. Nu, Saturnu, tad, kad cilvēki ieraug vai mēnesi tūplānā vai Jupiteri ieraug, nu, tad ir tas moments, kad nu, cilvēkam tiešām viņš pat pie teleskopa stāvot izpauž savu sajūsmu. Bet ne, citu planētu tieši neesam redzējuši. Anna gan atzīst, ka pēdējos gadus rudens un ziemas mēnešos zvaigznes novērot kļūst arvien grūtāk, mākoņai no debesu dēļ. Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrā skaidro, ka viens no iemesliem varētu būt gaisa piesārņojums. Ziemas sezonā bieži ir novērojama palielināta piesārņojošo vielu izkliede, augstais gaiss ir blīvāks un pārvietojas lēnāk nekā siltais gaiss, un noteiktos laikapstākļos augstā gaisā izkliedējušās piesārņojošās vielas kļūst gandrīz nekustīgas. Ziemās mēs ilgāk darbinām autotransportu, strādā gan centralizētās, gan privātās apkurssistēmas, un ir lielāks pieprasījums pēc elektroenerģijas, kas, protams, palielina noteiktu piesārņojošo vielu koncentrācijas. Latvijas astronomijas biedrībā gan norāda, ka redzamība varētu būt atkarīga arī no vietas, kur tiek vērotas zvaigznes. Emīlija Anspuka, Kristaps Drevenieks, Vidzemes televīzija.